Re, viss ēters ir te! Aicinot sabiedrību rūpēties par vides sakopšanu, jau 15. Gadu Latvijā norisinājās lielā talka. Šogad visā Latvijā bija pieteiktas vairāk nekā 1000 talkošanas vietu. Iedzīvotāji ne tikai vāca atkritumus, bet arī stādīja kokus un labiekārtoja apkārtni. Talcinieki šodien tika gaidīti arī dzīvnieku patversmē Labās mājas, kur darbos piedalījās arī kara bēgļi no Ukrainas. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Sapulcējušies lieli un mazi, daži vēl ratiņos. Dzīvnieku patversmē kārtība valda ikdienu, taču ir darbi, kuriem pietrūkst laika. Mums parasti ir divu veidu darbi. Tie ir iekštelpu tīrīšana, jo dienu karstumā gada laikā neiznāk tik kārtīgi stiklus, logus, durvis un visas iekštelpas iztīrīt, un tie ir ārdarbi. Mums ir ļoti sakārtot patversme parasti un gribas, lai vienmēr spīd arī ārpusē. Tās ir pastaigu takas mežā iztīram, tātad arī pie mežu iztīram no atkritumiem un arī visu teritoriju no pērnījām lapām. Un droši vien stādīsim arī šodien savas puķītes. Lielākā daļa talcinieku apliecina, šo darbu viņi darīs ne pirmo reizi. Sadalījušies komandās, visi ķeras pie darba. Labs ieguldījums, noteikti labi pavadīta sestdiena. Un, ja varam kādam palīdzēt, kāpēc to nedarīt? Mēs esam pirmo reizi, jā, vēlējāmies, protams, palīdzēt, jā, kaut ko ar savām rokām, visi ģimeni, ko mēs varam tā kā arī pielikt pie tā lielā darbiņa klāt, arī savas rociņas. Katru gadu talkoju, bet konkrēti šajā vietā pirmo reizi, jā. Vai jūs apzināti meklējāt vietu nāk palīdzēt dzīvniekiem? Godīgi sakot, jā, tāpēc, ka dzīvnieki ir mūsu mazie brāļi, neaizsargāti, un viņiem ir jāpalīdz, un ne tikai visur citur, bet arī, protams, šeit. Talciniekiem palīgā ieradušies arī no kara šausmām Ukrainā atbraukušās ģimenes. Pārsteigums par strādāšanu kopā nav, jo talkas ir arī Ukrainā. Latvija mūs ir ļoti labi uzņēmusi, mums grūtā laikā. Tāpēc mēs gribam pateikties un izrādīt savu cieņu jums un jūsu zemē. Man ļoti patīk pie jums. Skaista pilsēta un daudz parku. Mēs šodien strādāsim un palīdzēsim. Mēs atnācām palīdzēt, lai pateiktos Latvijai par palīdzību mums. Mums bieži notiek tādas talkas, savācam apkārtni. Ukrainā pēdējos gados ir liela interese par ekoloģiju. Mums notiek arī cīņa pret plastmasas izmantošanu. Talks rīkotāji priecājas par lielu atsaucību un cer, ka kopā strādājot, izdosies sasniegt galveno mērķi, lai Latvija kļūtu par tīrāko un sakoptāko vietu pasaulē. Madara Līcīte, Ivars Šepickis, Latvijas televīzija.